Re, viss ēters ir te! Mazie uzņēmēji ir satraukti par to, ka no nākamā gada kā izpildīt jaunās prasības saistībā ar kases aparātu izmantošanu. 1. Janvārī stāsies spēkā jaunie ministru kabineta noteikumi, kas paredz, ka esošās maksājuma reģistrēšanas ierīces būs jāmaina pret jaunām atkarībā no uzņēmuma gada apgrozījuma. Uzņēmēji atzīst, ka šo noteikumu izpildi viņiem būs ievērojams finansiāls sloks. Ar uzņēmējiem Valkas novadā tikās Sanda Baumana. Sijā Valkas alians jau 24 gadus nodarbojas ar saimniecības preču tirdzniecību. Veikala īpašniece Tatjana Semeņjakova atzīst, ka pēdējos gados uzņēmuma apgrozījums ir ievērojami samazinājies un arī pircēji daudz mazāk. Tieši tāpēc viņi nesprot jaunos ministru kabineta noteikumus par kases aparātu nomaiņu, kas mazajiem veikaliem nozīmē papildus izdevumus. Tatjana Semeņjakova joprojām strādā ar veco kases aparātu un jaunu iegādāties nesteidzas, jo nesot tādu uzkrājumu. Neatceros, kurā gadā, bet bija jau tāds uzdevums, nopirkām visi jaunas kases aparātus līdz 31. Decembrim. 1. Janvārī pamodāmies, ministru kabineta noteikumos jau bija atcelts. Varējām strādāt ar saviem veciem aparātiem, naudu bija izdota pa velti. Viss stāv kaut kur noliktavās rezervē. Jaunie noteikumi paredz, ka kases aparāti jāmaina atkarībā no uzņēmuma gada apgrozījuma. Ja tas nepārsniedz 200 tūkstošus eiro, kā Sijā Valkas alianses gadījumā, tad uzņēmumam jālieto elektroniskais kases aparāts. Ja 12 mēnešu periodā veikto darījumu kopējā vērtība pārsniedz 200 tūkstošus eiro, jāiegādājas hibrīda kases aparāts. Savukārt, ja apgrozījums ir virs 1,5 miljoniem eiro, nepieciešamas kases sistēmas. Ziedu salonā Sijā Ingra jau kopš septembra strādā ar jauno elektronisko kases aparātu. Tas aprīkots ar fiskālās atmiņas moduli, kas neļauj datus dzēst un pārveidot. Kā dzīs Ziedu salona īpašnieks, kases aparāti iegādē tērētos līdzakļus, uzņēmums varēs atpelnīt vien ilgākā laika periodā. Tas izmaksas sastādīt gan tas pats aparāts, gan naudas lāde, bija jāpērk arī kases grāmata, un arī tās lentes, ko cilvēki dabas sastādīja, gandrīz 300 eiro. Gandrīz vai tas neskaitot ceļa izdevumus, ka mēs braucām pakā kasaprātam uz Valmiru. Jaunie noteikumi skar diezgan daudz novadu uzņēmumu, kuriem jauna kases aparāta iegāde būs ievērojams finansiālais sloks. Paši uzņēmēji pieļauj, ka šīs prasības varētu veicināt vairāku mazo tirdzniecības un pakalpojumu uzņēmumu slēgšanu, līdz ar to arī bezdarbnieku skaita pieaugumu un mazākus nodokļus valsts budžetā. Lai arī jaunie noteikumi ieviesti, lai samazinātu iespējas blēdīties ar nodokļu nomaksu, uzņēmēji uzsver, ka negodīgiem tirgotājiem tik un tā paliek iespēja darījumu nereģistrēt, nesniedzot čeku. Sanda Baumana, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija.